Re, viss ēters ir te! Bet aktīvāk sākt šķeldes katlumā būvniecību mudina iespējas saņemt Eiropas Savienības līdzfinansējumu. Centrālā finanšu un līguma aģentūra atbalstīs 62 projektus investīcijām centralizētajā siltumapgādē. Tas vai izdosies īstenot visus projektus, tagad atkarīgs no tā vai siltumu uzņēmumiem. Un to īpašniekiem, proti pašvaldībām, izdosies rast atlikušo finansējuma daļu. Piemēram, Rēzekne un Jēkabpils katra plāno celt katlumājas 7-8 miljonu eiro vērtībā, bet Daugavpilī aprēķināts, ka tāda izmaksās 20 miljonus eiro. Turpina Dīna Jemeļānova. Daugavpils domes deputāti šonedēļ lēma sniegt galvojumu pašvaldības kapitālsabiedrības Daugavpils siltumtīkli aizņēmumu valsts kasē 17 miljonu eiro vērtībā. Būvniecība izmaksās vairāk nekā tika lēsts maijā. Diemžēl vietu nav daudz, kur var izvietot, jā, un otras siltumcentrāles teritorijā mums ir tāda, ka nogāze, un tajā nogāze daļēji arī tiks izvietota tā katlumāja. Tāpēc tiešām, jā, teiksim, nu, salīdzinot varbūt ar būvniecību pļavā, tiešām tās būvniecības izmaksas uz 1 megavatstundu ir krietni augstākas. Lai gan Daugavpilī plānotās katlumājas izmaksas ir lielas, šobrīd tiek veikti priekšdarbi, lai to varētu sākt būvēt pēc iespējas ātrāk. Kam vēl Eiropas līdzfinansējuma piešķiršana katlumāju būvniecībai atbalstīta, pirms līgumi nav noslēgti, Cēfalā vēl neatklāja. To, ka projekti atbalstīti, apstiprina Jēkabpilī un Rēzeknē, taču pauž bažas par to, vai paspēs katlumāju uzbūvēt laikā, proti līdz nākamā gada beigām. Iesākas, viņas vienkārši nevar tāpat nopirkt rīt, vai pēc mēneša viņas izgatavošanas laiks un piegādes laiks šobrīd. Svārstās no 12 līdz 16 mēnešiem. Ja vēl jāņem vērā būvniecības un šis pārējais būvprojekts, saskaņošanas ekspertīzes, tad ļoti liela varbūtība, ka mēs varam nelikties notiktajos termiņos. Jo ātrāk uzbūvēs, jo, nu, gudīgi, konkrētajās pilsētās, konkrētajās apdzīvotajās vietās siltumtarifs kritīsies. Nu, līdz ar to nu, mēs visi esam ieinteresēti, lai tas notiktu pēc iespējas ātrāk. Pavasarī mēs teicām, ka nauda visiem pietiek, līdz ar to par to nebija riska, tur nebija šaubu. Mēs teicām, ka tie, kas ir gatavi un spējīgi un grib, viņi jau maijā varēja uzsākt darbus. Esot arī tādi piemēri, kur pozitīvo ietekmi uz siltumtarifu iespējams izdosies izjust jau pat šajā apkuras sezonā, apgalvo ministrijā. Tikmēr Daugavpilī, apzinoties, ka 20 miljonus eiro vērto katlumāju šoziem vēl neizdosies uzbūvēt, plāno ieguldīt rezerves kurināmā noliktavas rekonstrukcijai, lai dabasgāzi nepieciešamības gadījumā varētu aizstāt ar sašķidrināto naftasgāzi. Daugavpils siltumtīklos apgalvo, ka tā šobrīd ir lēt tāka, kā arī nav iekļauta sankciju sarakstos. Dīnija Jemeļānova, Latvijas televīzija.